Kristam vaicāja, kā tad tur ir ar to gulēt tiešām pēc lielām slodzēm nobrauc 200-300 km, aizviet gulēt nevar, jādzer aliņš. Nē, ne katru dienu, jā. Ne katru dienu aliņš. Ne katru dienu aliņš, jā, citreiz divi, bet, bet ne katreiz ir tā, kad nevar aizmigt, bet tajās garākajās sacensībās ir tā, ka tu jau piekto dienu pēc kārts jau esi tajā procesā iekšā un tavs organisms ir tik ļoti noguris, ka tā... Kad vajag atslēgt smadzenes? Kad vajag atslēgt smadzenes, bet tu to nespēji izdarīt. Bet tu to vienkārši nespēji. Bet tad mēs varam nākt palīgā ar visādām vīriešu lietām, kā siltas vannas, un tad rakstīt dienas grāmatu, vai ne? Tādā veidā relaksēties. Vīriešu lietas tās. Labi, bet ja nopietni, tad, kad cilvēks viens ir, ka nevar aizmigt, otrs ir, ka tu jau esi aizmigts pēc lielas slodzes, bet tu sāc boksēties, tu sāc sisties ar kājām. Tirinies tur, no, tev ir, pa nerviem tur. Jā, saucās mio klonus, saucās miega krāmķī. Es vairāk kliedzu panākt, ka esmu no... Kliedzi? Mm-hmm. Bet tas arī no tās sērijas, arī kliedz, ne? Arī kliedz cilvēki, jā. A, ko tu kliedzi? Es nezinu, vienkārši kliedzu. Ok. Scary. Bet ar man tu esi kādreiz, esi bijis tajā miega refleksijā. Jā, nu baigi, beidz, nepārtraukt, jā, nepārtraukt. Es vēl sievai, nu, droši vien, ka sievai jāpras vairāk tas ir, jā. Bet es domāju, ka viņi ir dažkārt, nu, teiksim, dabūjusi no manas kādu dunku netīšām, jo, nu, tu norausties, zin kā, nu. A, kā tev ir? Man ir tā, ka es vairāk, nu tā relaksēta, es tā baigi neraustos, nu nesit nevienu, jo tas ir vairāk pēc lielām slodzēm, kad un bokseri, un futbolisti, tad nakts refleksi. Nakts refleksi, tā ir tēma, atkāpjoties no tā, kad tu sāc sist un daudz cilvēku, kas tev atrodas blakus, ja, ir vēl arī tas momentiņš, kad cilvēki vienkārši iet miegā un, kā saka, kritiens ir, ja. Tā, tas ir arī tāds izplatīts fenomens, kas ir pilnīgi normāls līdz 70% cilvēku. Ja netraucē tev nākamajā dienā justies normāli, tad tas ir pieņemami. Bet zinātniskos vārdos es tagad izskaidrošu, kā strādā refleks. Šis ir ļoti svarīgs moments ar mani. Skatītāji, jūs arī klausaties. Vecāki, tā ir 9. Klases bioloģija, tūlīt visiem noderēs. 12. Klases eksāmens. Kā strādā refleks lokas? Tev ir kairinātais. Mums cilvēku ķermenī vai nu uz ādas, vai kairinājums ir acīs, visur ir receptori, jeb kāda veida kairinājums. Pienāk impuls pa jušanas nervu uz smadzenēm, ja? Nu. Uz smadzenēm viņš aizved atkal uz citu nervu, kas atbild pa kustību un sekretorām funkcijām. Un tad notiek šis te krampis, vai nu muskulis saraujās, vai nu tu sāc raudāt, kad tev ir emocionāli receptori kairināti, vai nu tu sāc svīst, kad tev ir kaut cita veida receptori kairināti. Tas ir refleksu loks. Nun. Un viņš ir atbildīgs par to, ka tu naktī rausties. Jo tu vienkārši esi pārkairinājis smadzenes, un tu nevari tavs ķermenis neatslāpt. Bet tā, kā es neraustos, tā nevar būt. Jā. Jebkurā gadījumā organisms tieši tā rēģē. Tā var būt. Tā var būt, ka tu nerausties. Viss atkarīgs no tavas nervu sistēmas spēka. Ko kā darīt? Tu trenēt? Kā nu, kā trenēt, lai iemikt rāmi, piemēram. Nu, kā jau teicu, jā. Varbūt, uzliekam tev, sveces. Nē, es arī gribu dzirdēt. Ok, klausim. Tad uzliekam sveces, jā. Armanda ētrisko eļu, jā. Lavandu. Jā, pirms tam mums ir bijuši vanna. Tu nopietni runā? Jā, tā var relaksēties. Un labi, vīrieši, protams, savus aliņus un tā. Klasika ir atslēgties no televizora un telefona un lasīt grāmatu, tādējādi atslabinot nervu sistēmu. Tā iemikt visu. Tumša telpa vēsa, ja. Silts piens arī, ja, no šīs arī. Protams, vienmēr kaut Nakts ko vidū, padzert. Es varu iedomāties, kas tur sagaida tev. Nu, labi, okay. B vitamīni, baldrians, magnīs, tas viss. Pasīties, kādā stāvoklī ir muskuļi. Jo, ja muskuļi ir savilkti, kā var paskatīties tā? Nu, jāiet ir pie manuālās. Labi, bet vakarā tu pie gulētiešanas, kā tu var paskatīties? Pačamdi? Ir ciets, ne? No, okay. Es jūtu, kad es esmu sasprindis. Es esmu sasprindis. Stiepšanās ar mani, stiepšanās, jā. Tēma par lokanību, jā. Pirms gulētiešanas izstiepšanās. Jā, lēnām mierīgi kārtīgi izstiepjamies. Mm-hmm. Un nu, šādas ten metodas, viņas ļoti, ļoti efektīvas. Un galvenais tiešām atslēgt to nervu sistēmu, tās smadzenes. Atslēgties no ārpasaules, pamīļoties ar savu tuvo cilvēku. Labi. Jā. Nu, sportistiem, protams, jā, labi, tur aiziet arī reizēm miega zāles, bet, nu, ko dar, to var. Vai tev ir kaut kas atpazīstams no tā, ko es teicu? Kas lūdzu? Relaksācijas metodēm. Jā, es noteikti uz sacensībām. Vannā? Vannā, nē, sveces neņem līdzi un
Bet noteikti, jā, tas galvenais, man liekas, ir tas par to telefonu spaidīšanu un televizoru. Mm. Kad pirms gulētiešanas varbūt nolikt nedaudz malā un mēģināt atslēgties. Mm-hmm. Bet astiepšanās pirms gulētiešanas, tas arī var šāda veida slodzēm, tas ir ļoti, ļoti liels mēģinājums. Bet man īsmā ir labs jautājums par stiepšanos. Nu. Kā tu domā, pareizāk ir stiepties uzreiz pēc nodarbības vai pagaidīt stundu vai divas un tad izstaipīties? Es ticu un uzskatu, pēc pētījuma labāk ir uzreiz. Uzreiz. Jā. Mm. Pat arī, ja tā ir augsts intensitātes treniņus, labāk ir vai starp piegājieniem. Jā. Minūte 30 trenē muskuļu grupu, minūte 30 izstaipāties. Nu, bet teiksim, es piemēram, pēc tam vēlreiz stiepties. Nu jā, piemēram, es 5 stundas nobraucu treniņu. Un tad vienkārši jautājums, vai es uzreiz izstaipos? Uzreiz izstaipies. Vai pēc tam, jo redz... Kamēr viņi silti. Nu jā, es tieši to pašu arī tā arī domāju un tās arī daru, bet man ir bijis arī osteopāts, kurš man saka, ka ne, uzreiz ne. Kā pagaidam, paēd, vēl pēc tam pagaid, lai viss nosēžās un tad izstaipīties vakarā. Nu, patiesībā jāstās ir arī ļoti individuāli pēc ķermeņa. Ja tev ir bijis speciālists, kas uzlika savas rokas, un redzēja tavu ķermeni un tavu nervus visu kopā, un saka tev tā, tad varbūt dari tā. Jā. Bet es tik un tā teiktu, izstiepjamies pēc treniņa, mm-hmm. un, ja, un pirms gulētiešanas vēlreiz var izstiepties. Labs padoms. Labs padoms. Pie tā arī tagad paliekam? Pie tā arī paliekam pie, nē, paliekam pie svecēm, pie vannas okay, un okay. pie lavandas. Armand. Pasaka, lai skatītājs pieši patīk un subscribe mūsu kanālam. Kas subscribe? Spiediet patīk, subscribe un sekojiet līdz mūsu video.